ļauj vasācies sniegputenis diezgan pēkšņi. Tā fronte mūs sasniedza, kamerā droši grūti saprast to reālo sniegšanas intensitāti, bet snieg diezgan intensīvi. Nu, un tad tā kā sniegšana tiek prognozēta, ka vēl paturpināsies kādu laiku, tad, nu, salīdzinājumam lūk ceļi vēl nav sniegoti. Atvainojos autofokus, ceļi pagaidām vēl nav sniegoti. Jumts pretējai mājai arī nav sniegots. Nu, un šeit arī būtu varēs labāk redzēt, jā, tad ceļi vēl tīri. Tikko sākoties putenim, ietvis arī. Nu, redzēsim, cik tad uzsnigs. Tās ir visspēcīgākās sniegšanas šozien, visspēcīgākās sniegputenis šozien, jo ir pagājuši kādas 10-15 minūtes kopš sniegšanas sākuma. Pirmkārt, sniegšanas intensitāte nav mazinājusies. Nezinu, cik ļoti jūs kamerā to redzat, bet tur ir māja, kuru jūs neredzat pilnībā. Ceļi jau ir gandrīz pilnībā aizsniguši. Nu, nevar gan redzēt pārāk labi, bet pretējās mājas jums jau ir gandrīz pilnībā balts nosnīgs. Mēs apskatāmies otru pusi, ietves, arī jau baltas. Tāpēc diezgan pamatīgi sniegs, saka, jau ir uzsnigus. Tas ir labi. Spēcīgs pārējās tāpēc rīklē. Nav mana balsa, lai varu pavērot to skatu. Jo nu tiešām iespēdīgi vismaz izskatās dzīvē.